Katrs piektais cilvēks šobrīd saka, ka es pārdošu īpašumu Rīgā un nopirkšu villu Spānijā pie jūras. Pieņemsim, ka tu tikko pārdevis šo 5-stabu dzīvokli jaunajā projektā Imantā un saņēmis sev 205 000 par īpašumu. Papētot sīkā Google, viens no populārākajiem galamērķiem ir Alicante, tāpēc atradu viņu portālā vairākus sludinājumus. Pirmais variants, ko tad mēs redzam? Tā, labi, šis ir riktīgi bēdīgs variants. Pirmais variants, ko mēs redzam par 200 000, ir šāds dzīvoklis, kas ir trīs guļamistabu ar senlaicīgu remontu. Taču viņš atrodas burtiski pie pašas jūras. Tad mēs pastāvamies sīkāt kaut kur jau tuvāk pludmalēm. Tur mēs redzam šādu variantu. Atveram vaļā ar skatu pat uz jūru. Remonts stāvoklis visticamākais ir no 2000. Gadu sākumiem. Te var redzēt arī bildēs visu ikdienu. Un šim dzīvoklim ir 92 kvadrātmetri un 185 000 cena. Tad trešais variants, ko es atradu, arī ir skatu uz jūru, taču, kā redzam, nu, dzīvoklis stāvoklis izstās diezgan līdzīgs sērijveida mājai. Man rodas viens secinājums redzot šo visu. Protams, tu vari pārdot savu jaunā projekta 5-stabu dzīvokli Imantā par 200 000 un nopirkt visticamākais remonta stāvoklī krietni sliktāku, arī krietni mazāku, bet jūras tūmā un Spānijā. Ja tu vēlies pārdot īpašumu, aizpildi pieteikumu pārdot īpašumu.lv manā profilā.